iededzot svecītes dzimšanas dienas kliņģerī, sāks atceres brīdis operas bijušā galvenā diriģenta Edgara Tona pie viņai. Edgars Tons ir leģendāra personība, un, protams, šīs te visas atmiņas stāst, un arī skatoties programmas un iestudējumus un klausoties ieraksts, viņš paliek atmiņā no pirmā brīža. Lieli mērķi veido lielus māksliniekus, teica Edgars Tons. Pats būdams lielu ieceru īstenotājs, diriģents ar skatuvisku un cilvēcisku šarmu, ar izteiksmīgu diriģenta žestu, prasmi panākt monumentālu orķestra skanējumu, nevien no operu, bet arī vokāli instrumentālo formu izcils interprets. Paņemam duet pēdējo gaboliņu. Tikai sirsnīgi, vienkārši. Nu, lūdzu. Būdams galvenais diriģents, veids turpat 30 operu un baletu jauniestudēju. Viņa vadībā tika iestudēta arī Marģeļa Zariņa opera uz jauno krastu, kas bija domāta dekādē Maskavā. Atceres brīdī bija klāta arī Edgara Tona dzimtas pārstāvji. Šis ir brīnišķīgs brīdis, es domāju, visai mūsu dzimtai, visiem viņa pēcnācējiem. Tad, kad viņš bija mājās, tad mums arī ģimenei bija tā, kad mammai viņš bija... Nu, mums visiem bija tā kā tāda ikona un elks. Man ļoti patika, kā viņš diriģēja, un godīgi sakot, man bija pēc tam grūti pieņemt citus diriģentus tieši viņa žestu un stājas dēļ. Viņa vadībā operā ienāca arī Prokofjevs, Britens un Šostakovičs. Rīgas operas un baleta teātrī patreiz notiek viņa operas Katerīna Izmailova mēģinājums. Diriģenta 100. Dzimšanas dienā beletāžu zālē atkal atgriezās Telnieces Artas Dumpes veidotā Edgara Tona skulptūra. Diemžēl es viņu veidoju pēc nāves. Un atmiņā palika tas tēls, ja, tas kopējais tēls. Bet pēc fotografijām, pēc no, portretu veidoju un tā. Un tagad beletāžu zālē līdzās operas pirmajam galvenam diriģentam Teodoram Reiteram ir arī pēckarlaika izcilās personības Edgara Tona tēls. Maija Amoliņa, Pēteris Barkevičs, Latvijas televīzija.